Sports atgriežas mājās. 1-1 LV. Sāc sveicināt, dargais skatītāji un klausītāji. Šis ir podcasts Izrāviens un ar jums kā vienmēr kopā Rihards Mednis un Gustavs Melenbergs. Mēs esam atpakaļ. Daudz par ko runāt. Esam izlaiduši septembri praktiski. Tā sanāk, mēs ielpojuši, septembri sākumā. Jā, ielpojuši pirms jaunās sezonas, bet jāsāk daudz, ieskrieties. Daudz kas noticis, jā, jāsāk ieskrieties. Karls Antonijs Towns vairāk nav savā taunā. Deriks Rose pabeidz karjeru. Vosh bombs dodās uz vidusskolām, Zach Lowe atlaiž un viss kaut kas cits. Vidusskolām? Nu, jā, nu vai tas nav high schools? Nē, tas D1. Jā, koledžs. Jā, jā. Uz koledžām dodās. Par to man arī būs ko parunāt, pastāstīt. Jā. Nu, interesants lēmums. Tev ir pēc ilgas pauzes sazvērstības stūrīs. Sazvērstības stūrīs. Tu esi sagatavojis, jā? Jā, protams. Tas ir par visu mīļāko spēlētāju LeBron James. Ui, pirmoreiz Lebs būs ieberzies. Tu būs tas iemesls, kāpēc. Paskatījos LeBron James un es tāds, nu, pa viņu nav pietiekami daudz cilvēku runājuši. Tad es izdomāju, ka vajag tas arī. Tiešām fenomenāli visu karjeru bez tādām lielām drāmām, laikam. Nu, līdz šim brīdim. Ārpus laukuma. Līdz šim brīdim. Līdz šim brīdim Izrāviens ir, lai glābtu šo situāciju. Jā, jā. Par ko sākam? Par, to, ka LeBrons PDD ballītēs. Tu zini, es tas klips vēl neesmu redzējis, bet es nebrīnītos katrā ziņā. Ain't no party like Diddy party. Jā. Tev ir kaut kāds pāris centi par to Diddy situāciju? Jā. Kurš mēs sākam par basketbolu runāt? Man patīk, lietēju. Nē, nē, ilgi nē. Es gribētu vienkārši redzēt tos sarakstus un visu pārējo, tā kā Epstīna sāla apmēram. Bet tur nav tāds apkopojums nekur, ne? Vēl nav iznācis, nē, tur tikai tagad vāc visas pierādījumus, jo tur jau Amerikā, ja tu ātri kaut ko palaid tautās, tā tur tam paši iesūtiesām visu pārējo. Bet, nu, traki, jā, tur būs daudz pazīstamu uzvārdu. Bet, Par karstāko, Karls Antonijs Towns, Porziņģi, podcasta, ne, bet drafta biedrs. Viņam jau būs podcasts kopā kādreiz. Daddy Chill, viņš ir iegoglēt zestī vārdu. Viņš būs liela bilde Towns. Jā, kas ir NBA zestīja ierakst? Es domāju, ka dātis. Lūdzu, saka, Towns ir uzreiz. Towns ir otrais uzreiz, jā. Kas bija pirmais? Pirmais rezultāts šajā meklējumā. Jā, Jarrett McCains, bet es nesaprotu, kāpēc. Jarrett McCains, jā. Nu, viņš super zestī, jā. Jā, bet tur visur ir Towns. Nu, jā, liela maiņa divām komandām, kuras tagad pēc tā, kā mēs to pirmo eiprinu un otro eiprinu, kā mēs tos priekšautiņus? Priekšautiņus, jā, kā mēs viņus saucam, tos sloks, kāds ir tagad birokrātijas sloks virsū, lai tā aizmainītu, bet divas, kuras bija augstākajā samainī, bet tur nav viss noticis līdz galam, jo tur ir vajadzīgi vēl. Ne abas komandas nevar saņemt lielāku naudu pretī vairāk, tā kā tur būs parakstīti spēlētāji, kur tiks aizmainīti, tad būs trešā komanda visdrīzāk šajās visos, šajā visā blicē klāt, bet nu, pārsteidzoši. Ne no kurienes, likās, ka mēs tādā mierīgā garā sagaidīsim sezonu. Un šeku reku neko nesagaidījām. Nu, tad tā pilnā maiņa ir Karls Antonijs Towns uz New York Knicks pret DiVincenzo, Julius Randle un pirmā raunda piku. Kā tev tā, bez tur iedziļinoties, kā tev tas treic, kādas tev emocijas izraisīja? Protams, dažādas. Pirmkārt, es laikam sen jau gribēju Towns redzēt prom no tās komandas. Un tas tagad ir tāds netipisks, varbūt pat paradoksāls brīdis, jo viņi tikko, ja man atmiņa nevien, konferences fināli, es pēkšņi aizmirsu, viņi bija konferences finālos spēlē, ja, tikuši. Viņi jau uz tā pakāpiena pēdējā jau tā kā sēdēja, nu ne pēdējā, priekšpēdējā pakāpiena sēdēja, un šķietami tā kā tendence bija labi, viņiem tas tā garo spēlētāju rotācija bija iekustējusies ar Nāzi Rīdu, tā kā backups, tur citu redzēt, Nāzi Rīdu tagad konkrētam Julius Randle, un vienlaicīgi laukumā būs ļoti interesanti. Un Rudijs Goberts bija atradis tā kā vietējā rotācijā. Man likās ļoti ieintriģējoši tā komanda, kādā virzienā viņi gāja. Pēdējās divas sezonas viņi Denverē izrādīja lielu pretestību Denveras gadā. Un tagad līdz konferences finālam aizspēlējās, bet
Jā, nu ir dažādas sajūtas. Taunis vienmēr bija tāds, vairāk tāds sūdvārītājs tajā komandā. Un arī, ja es apskatos ierakstu ātru ChatGPT Search un StatMuse, man saka, galvenais statistikas piedāvātājs par NBA, viņi saka, ka 14-6 Minnesotai bija bilāns bez Towns pagājušā sezonā. Un tā kā grūti, tā viņa vērtība un tā viņa trīspunktu mešana, un tas viņa, tie viņa griezti kā individuāli spēlētājiem ir fenomenāli, bet tajā pašā laikā Minnesota labi, pietiekami labi performē bez viņa. Un tās viņas sliktie lēmumi, viņa tās piezīmes, viss, tomēr tas man liek domāt, ka Minnesota uzvarēja šo treidu. Tāpēc, ka Randalls būs super izsalcis tagad. Viņš tāds, ir tāds bullis China shop, kā saka, tāds Ķīnas tādā šķiļā tā suvenīru veikalā. Un viņš būs dusmīgs, viņš būs niknis, tā, tas tieši tas tāds izmēra fiziskumu un skillset, tāda spēju kombinācija ar Nāz Rīda un Julius Randle laukumā kopā ar Anthony Edwards. Es domāju, ka tā komanda būs diezgan eksplozīva. Jautājums, vai viņi kādu nosekt varēs, bet ar to spacing, ko Donta DiVincenzo viņiem arī iedod savu 40% mešanu. Es domāju, ka tur ir baigais potenciāls, ja tu apskaties otrā pusē New Yorkā. Nu, tur atkal viņi pazaudē to pašu DiVincenzo, ja, tieši tā spacing ziņā, es domāju, ka Jalen Brunsonam būs nedaudz sarežģītāk gūt punkts. Viņam, viņš ir ļoti tagad atkarīgs no tā, cik labi OG Anunoby un Mikhails Bridges metīs no stūra trīņas tagad iekšā. Jo, ja viņi nemetīs, tad Brunsonam būs daudz grūtāk gūt grozu. Es šaubos, ka man tas nav tā kā pašsaprotam, ka Jalen Brunsons tagad perfekts pick and roll spēlētājs ar Karl Anthony Towns būs. Viņi, man liekas, kāp divi nav bijuši tādi perfekti pick and roll spēlētāji, vairāk tāda isolation, drive and kick tipa spēlētāji. Tas, ja Hardens, teiksim, ar Embiid nebija fenomenāls tāds kombo, tad kaut kas līdzīgs Townsam un Brunsonam tīri tā mehāniskā ziņā, tad es nevaru iedomāties, ka tas būs kaut kā čempioni cienīgi, vērtīgi un tā tālāk. Tas tāds mums pirmās domas. Jā, un tad tu saki, ka Minnesota ir tā, kas uzvarēja. Jā, tā kā man grūti, tas man liekas ir bišķiņi tikai iet pret straumu, tā teikt, bet tas ir tas, ko es izsacināju, vienkārši ierakstot pāris statistikas vienības internetā. Jo es būšu tautas balss, un es teikšu, ka New York's Knicks uzvarēja. Tie ir tā zvaigžu spēka, jā. Tas... Nu, manuprāt, tas, ka viņi no DiVincenzo, labi, viņš ir aizsargu to aizvāc prom no tā spēlētāja, kurš bija tāds trīs punktu metējs, un tagad garajām spēlētām jāiet ārā. Nu, Karlam Anthony Townsam obligāti, nu, nevis obligāti, viņam būs rītīgi daudz jāmet troju. Varbūt vēl vairāk viņš varēs sev ieakmeņot kā nu, tiešām vislabāko tur lielo spēlētāju, kurš mēs trīspunktnieks piekrīt, ka tur daudziem no obas spēlētājiem tagad būs smags darbs, lai to visu savilktos gals, bet ja mēs skatāmies uz tādu starta piecinieku čempionāta, starta piecinieks tikai nevis, kas rezervē spēlēs, bet tikai starta piecinieks no New York Knicks, manuprāt, ir turpat kopā ar labi Boston ir soli augstāk, bet turpat ar 76ers un turpat New York arī ir plus. Nu redzēsim, ir manuprāt liela atšķirība, vai tu spēlē Minnesotā vai tu spēlē New Yorkā. To redzēsim, kā par to ir vēl viens arguments. Jā. Zini kā daudz to kaut kādu atmosfēru gaisot neapkārt šķiņam, tā NBA jaunvien bieži vien var pateikt pēc x.com Twitter. Un jā, kas Šāms pateica, jā, vai kurš izlaid ziņas, jā, starp citu ar Dievas Vaužam kā NBA analītiķim, jā, par to mēs vēl pateiksim, bet ja pirmā atbilde uz ziņā par Karl Anthony Towns dodoties uz New York ir don't be a bitch coming to New York. Jeb neesi, nu, mīzāls, teiksim, tā netiešā tulkojumā, neesi tāda, es nezinu, kā politikorekti pateikt, nu, tur jūs sapratāt ideju. Ja. Nemīz kedā, nākot šeit uz New York, tad, man liekas, tas nav tā kā ļoti daudz sološi. Tas nepasaka par spožu nākotni automātiski. No ja pirmā fanu automātiskā reakcija komandā, ja, kura saņem Karl Anthony Towns, ir tā kā lūdzinējis mīkstais nākot pie mums. Nu, viņam ir tik liels potenciāls, ka viņi pilnībā izēd ārā. Nu, New York vienkārši viņi sagramo un izspļauj. Nu, rītīgi liela, zinot, viņi tā kā
Viņš tāds nosvērts ir... Ko darīs Bing Bong Čalas, kad Karls Antonijs Tauns iemetīs 4 punktus play-off sērijā un izfālosies ārā 15 minūtēs? Viņš, nu, realitātē viņš nav tāds. Viņš nav ņirgs spēlētājs, nu nav, nav. Julius Randles ir, kurš var smirdēt 80% spēļu un tad vienkārši izspridzināt pāris un visi viņu mīl un viss kārtībā. Labi, tas bija tikai saprotams, kad vajadzēja no Randle tikt vaļā. Viņiem vajadzēja centru, tas ir, atceramies, Tibidou, ir abu šīs komandas trenējis, jā. Jā. Viņš kaut ko saprot, viņš ir vienmēr spēlējis ar centra spēlētāju laukumā, tas ir viņa Karls Antonijs Tauns ir pierādījis sev kā pietiekami noturīgi spēlētāji, kurš var izturēt tās 70 vismaz spēles sezonā kapājot. Nu, viņam būs varbūt, ja es tur vairāk kā 80, arī divas, ja tiks play-offos un īpaši, ja redzēsim, kas vēl Mike ar Mitchell Robinson notiks ar viņa traumu. Es ceru, ka viss Niks starta piesniegs ir kaut kur Vācijā vai Turcijā kaut kāda. Jā, nu pagaidām puslegālo ceļa procedūru šobrīd veic uz galdu šajā brīdī. Tas jau gatavojoties NBA sezonai. Tas jau kādu laiku ir, bet nu jā, Mitchells Robinsons vienīgais, kas ar Porziņu vēl spēlē. Ja es pareizi atceros, viņi pārklājās. Yeah. Mitchellam bija pirmais gads, kad viņš vēl pa G League un nāca augšā. Ja nemaldos. Mēs netuvojamies 10 gadiem Kristapa Porziņu. Kristapam, jā, Karl Antonijam Taunsam ir 9. Gads, Kristapam ir arī, tas nozīmē, ka 9. un 10. Gads. Jā, jā. Wow, jā, kāds laiks skrien, ne? Jā. Tagad visi kur tu biji dzīvē Kristapa Porziņa rukija sezonā, pirmajā sezonā? Es dzīvoju Tukumā. Es kaut ko gribēju darīt. Tas bija tieši pirms... Cik tev gadu bija te? 20. Jā. Jā. Tas kā... 93. Jā. Jā. Kaut kā 20 gadi, jā. Tas bija tieši, kad viņš sāka, viņu nodraftēja. Un pēc gada, laikam, es jau uz Dāniju pārvācos. Jau mācīties, jā. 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 Tad bija reāli. Nu, tur bija NBA TV, vienkārši liels teļuks, vienkārši visas, ko tad 2K spēlē, klausījos podcasts. Tajā laikā, pēc 10 gadiem, ja kāds atcerās, es kaut kad esmu meklējis, bet ne, tur bija New York Knicks, bija podcasts. Tur bija tāds tā kā ar itāļu saknēm, čalīgs, nu, viņš bija tik labs podcasts, nu, nenormāli, protams, tur gadiem izjuka, jo viņš aizgāja prom, bet, bļēns, varbūt kāds klausījās podcasts arī tajā laikā un atcerās, kas tas bija. Mistars podcasts, tas sākās jau toreiz. Jā, tas jau sākās pirms tam, jā, tad es rītīgi iepazinu, bet pirms 10 gadiem, ko tu darīji pirms 10 gadiem? Es biju Amerikā, studēju, un tad vispār man bija privileģija, ka es varēju skatīties vakarā, tā kā. Pēc dienas, tā kā pēcpusdienā vakarā varēja basketbolu skatīties NBA. Jā. Nu kā visas spēles pēc kārtas, principā, varēja normāli skatīties. Tā nav slikta lieta. Jā. Nu, ir produktīvākas lietas darīt ar savu dzīvi, bet tie ir no tādas kaut kādas basketbola izpratnes un tādas NBA zināšanām. Mēs redzam, kā šajā ģeniālajā podcastā šis atspoguļojās šīs zināšanas. Viennozīmīgi. Jā, bet nesagrozumies tagad visu klausītājiem, skatītājiem. Jā, ierakstot komentāros, ka kaut kāda nians par savu dzīvi, kad Kristaps Porziņš sāka spēlēt līgā. Jā. Varbūt tā kā before and after, kur jūs esat tagad? Viņš tikuši. Uzreiz sadega ar to curķipu, un nevienam nevajag mācīties latviski. Jā. Tad tas bija uzreiz tas cepiens, bet tad jau pirmā spēlē 16 punktus iemeta, tur pārķēra to bumbu ātrajā, tur... Es atceros to putback zingis un viss tas teikas New Yorks laiks bija labs. Nu, es Kristapu pazinu, kad viņš bija super jauns, nu, pat pirms līgas, kad viņam bija 15-16 gadi. Tagad es Kristapu vairs nepazīstu, man nav jausmas, kāds viņš ir kā cilvēks, bet nu, viņam ir bijis jāpieaug ļoti. Un tas ir arī redzams, ka, nu, kā viņš sevi nes, kā viņš uzvedās. Un droši vien, ka tur ir vēl kaut kāda pakāpiena, ko veikt, bet kā jau mums visiem cilvēkiem. Bet jā, to viņa ceļu arī īstenībā ir interesanti bijis redzēt. Nu, tā kā tu minēji ar visām tām draft izdarībām un to. Kā viņš bija tikko, ka viņš runāja? Viņš pie Redika bija podcastā, ka viņš stāstīja par to Tingas Pingas, kā viņš skatījās. Jā. Nu tas jau vispār, jā. Kad tas bija traks laiks. Tas sīkais raudošais vēl draftās, tas čalīt. Jā, es tajā laikā vēl to Maikla Rapaporta podcastu riktī klausījos katru reizi, ka viņš iznāca. Un tas bija tāda fantastiska, tāda fūzija, saplūdums ar tām pasaulēm, ka Porzi par Porziņu smīkņāja, un tas bija Rapaports, kas to darīja, nu tā. Kad sportā iestājas klusums,
Tas nozīmē tikai vienu. Gatavojies negaisam. Caur sīderābā birzi gāju, ne zariņa nenolāk. Sports atgriežas mājās. 1-1 LV. Baigi interesanti. Par ko mēs tālāk runājam? Aizgājām nostaļīgi. Par Derek Rose mēs varam, kamēr mēs esam bišiņ pie New Yorks. Nu, pie New Yorks Knicks, jā. Jo, kad tu domā par Derek Rose, un mēs tagad šis būs tāds mazais Derek Rose karjeras retrospektīvs, jā, nu, varbūt ne tāds ļoti padziļināts, bet mēs norunājam Richardu, mēs atminēsimies šeit kaut kāds mūsu mīļākos Derek Rose brīžus, un kad es biju Amerikā, es biju uz, ja nemaldos, pirmo spēli, kur satikās divi latvieši NBA laukumā. Tas bija San Antonio, Spurs pret Knicks spēlē, kurš tas gads, ko tas 16-17 varēja būt. Un tajā spēlē arī Derek Rose. Un tas, protams, bija pēc tām visām trakajām traumām, kam viņš izgāja cauri, bet es atceros no tās spēles, es gāju prom. Nevis tikai sajūsmā par to, ka es tikko redzēju Bertānu pret Porziņu, lai gan dāvis spēlēja diezgan maz tajā spēlē, bet ka es pieredzēju to brīdi, bet ka es biju vienkārši tādā, es nezinu, kā lai to latviski pasaka, bet nu, tāds kaut kāds, es biju iespaidots par to Derek Rose spēli, bet ar visu to, ka viņš bija izgājis, cik tur tām ceļa operācijām, divām, trīs ceļa operācijām, lielām cauri tajā brīdī, un cik viņš bija dominējošs tajā spēlē, un cik viņš bija neapturams. Tas viņa kustības maniera, tas, kā viņš spēlē, jo ja, kad mēs runājam par atletismu, mēs vienmēr domājam, tur, cik tu ātri skrien, cik tu augsts lec, bet Derek Rose pēc tām visām procedūrām viņš bija tik atletisks un tik netvarams, tik ātrs no sānu sānu kustībām, slīdēja caur aizsardzībai, kā nāc caur sviest. Tas bija kaut kas, ko es atceros no tā laika. Tas varētu būt viens, nu, tāds, man ir personīgi pieredze to, līdz ar to tas tāds mans mīļākais viņa karjeras punkts, bet es domāju, ka nu, tu neesi cilvēks, ja tu kaut kādu asariņu nenobirti, tad, kad Derek Rose iemet 50 ar minus. Jā, tas tāds, laikam, mans mīļākais brīdis. Protams, arī no tā ir tāda highlight skatu punkta, tas dunks pār Dragičam Chicago Bulls formā, kur viņš no abām kājām atvilka back scratch rīt, pakasīja savu lāpstiņu, savu bumbu un ielika Dragiču stīpā. Tas bija jā, kaut kas, ko es uz tā atceros. Drausmīgas kedas, tā kā, no tāda signature sneaker skatu punktu. Tā kā, man liekas, sliktākais, kas ir bijis vispār NBA vēsturē. Bet visiem bija Derek Rose, jo viņš, man liekas, nebija arī dārgākais variants. Priekš tā laika, tā tehnoloģija bija unikāla un jauna, un viņa afišēja kā ļoti viegli apava, bet, ja mēs tā kā, nu, es tagad kaut kādās apava un apģērba ir tā veikala līnija. Humpals, principā, apavu. Viņi, es nezinu, no Vācijas droši vien sūta kastēm tos nepārdotos apavus. Mm. Tur citreiz Derek Rose vecajā mētājā. Tas ievilcis skaini un tev sajūta, ka tu kā papīra lapa ar šņorēm piesiet pie pēdas. Tas nav beig patīkamā pieredze. Salīdzinoši ar to, kas ir pieņems mūsdienās. Tā kā, nu, tā kaut kādai apavu paaudzēji mums bija jāaiziet cauri. Un tā retrospektīva vienmēr var gudri pateikt, bet tie bija diezgan drausmīgi apavu. Tas varbūt, ka cilvēki, kas reāli valkāja Derek Rose, viņi jutās citādāk, bet priekš manis man nepatika ļoti. Nu, bija, nu tajā laikā tie bija, tā, ka tev bija, tev bija Derek Rose, tāds nice, jā. Tev bija Dave Burtiņš ar ozīti, tas ir labs. Bet Derek Rose, jā, pabeidzis karjeru, cik viņam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 komandas kopsumā, 8 gadi Čikāgā, jaunākais līgas MVP joprojām, es domāju, ka ļoti liela iespēja, ka tas arī tas tituls kādu laiku viņam pienāksies. Ja no tādām akolādēm, ja latviskas, nezinu, to sauc, bet sasniegumiem, divi zelti pasaules kausos, Turcijā 10. Gadā, Spānijā 14. Gadā, trīs reizējais NBA visu zvaigžu spēles dalībnieks. Pagad, tiešām tikai trīs reizes, jā? Jā, no 10. 12. Gadam, jā. Tas arī bija tas, nu jā, pirms MVP sezonas un pēc, un, nu, protams, MVP sezonā. NBA pirmā komanda, All NBA First Team vienu gadu, tas ir MVP gadā, protams. Bet jā, nu, Derek Rose, nu jā, daudz ko pateica, ko es domāju. Es domāju, ka daudz, jo mēs arī, nu viņš ir kaut kādā ziņā, tā kā mums parādījās lielākā interese tajā vecumā, arī viņš bija tajā
augšā, savu spēju augšgalā un rādīja visefektīvāko basketbolu, un viņš bija tāds spridzeklis, un viņš bija... Priekš Gen Z, tagad jaunās paudzes, kas tagad nāk caur vidusskolu un sāk universitātē iet, viņš bija kaut kas līdzīgs kā Ja Morants, ne? Nu tā, kaut kas tāds pielīdzināms kaut kādā ziņā, tikai iedomājies, ja Ja Morants nevicinātos ar ieročiem nu, un tas vinnēt tādā, MVP, nu tā. Tas tādā stilistiskā veidā, jā. Bet varbūt, viņš pat bija kaut kādā ziņā īsu brīdi Stefs pirms Stefa, viņš bija tad, kad... Spēlētāji mēģināja, saka, nu, mūsu vecam lekt ar abām kājām stīpu, paķert obligāti, vajadzēja kaut ko tur liekties un viss tie. Viņš, visi zina tagad Kairijs Ervings, kā tur visu video, ar kā viņš pabeidz pirms groza rokas lokot, bet Dīrausi to darīja jau pirms 10 vairāk gadiem. Jā. Un man mīļākais moments ir, nu, viss ir pa tādām sajūtām, vaibu saucamo, jā, atvainojamies, aka latviešu skolotājiem visiem, kur raudās tūlīt, bet nu pa vaibiņiem, visiem pa vaibiem ir. Un NBA All-Star spēlē, kad viss tas piesniegs tik paziņos un ka viņi nāc ārā. Šis labs, jā. Viss dejo un tur viss notiek un Dīros vienkārši. Tā kā cietumnieks iznāk gatavs, vienkārši kādu nogalināt. Acis zem uzacīm paslēpas rokas aiz muguras. I thought we were playing basketball, guys. Viņš ir tāds no, specifisks čalis. Un, viņa ļoti interesanti, man, bet es kā vēl piebilst vienu lietu par viņu kā personību. Man ļoti fascinē tas, ka viņš savā ādītas līgumā ielika visu savu ģimeni iekšā faktiski. Un cik viņš ir, viņš nopelnījis, man liekas, to atīdzis līgumu gan izvairāk nekā savā karjerā, ja nemaldos. Kaut kas tās tur... Es nepateikšu precīzi ciparu, mēs varam ChatGPT atkal ātri uzprasīt, bet... Starp citu viņam, man liekas, beidzās pirms gada vai diviem tikai tas līgums. Un jo tajā laikā noslēgt 10 gadu līgumu ar tādu superzvaigzni tikai loģiski likās, bet tagad nekas tāds vairāk nenotiks. Un atīdzis maksāja vienkārši viņa brālim. Jā. Nu tā. Tas ir normāli. Nu, 12-13 miljoni igadēji. 12. Gadā noslēdza 190 miljonu līgumu. Mm-hmm. Nu, salīdzinot šo LeBron līgumu par to miljārdu, jā, vai cik tas tur nosacīt. Bet tajā laikā tas bija kosmos. Jā. Starp citu, Kristaps ir aģents, ir brīvais aģents apavēm. Es šito meklēju. Bija laiks, jā. Viņš, man liekas, jau pagājušo gadu. Ak, nē. Zini, ko tas man liek domā? 3-6-1? Nu, negluži, bet vai... Jaylen Brown jaunais apaus. Nā, nes tas vispār. Cookies and cream. Viņi vispār tusē vēl. Sen nav nekādas cookies and cream bijis. Viņi baigi profesionāli viņš to. Viņi tādi, nu, tur viss tāds profesionāls tur ar Celticiem. Is the job finished? Nes, viņi vēl joprojām brauc veco mērs uz arēnu. Jā, man varētu būt, kopā, jā. Kopā, Džoilins jau vairs nebrauc, jau viņi vienreiz esot nobrukt, nobrucis mērs speciāli uz skatījos to interviju. Tas ir iedzīgs bija. Bet Kristapam kāds autoparks ir Kristapam, tas vienkārši sapnis ir. Nu, viņam gan pārsvarāja Mercedes, bet pāris mērsīši, kas tur ir, Domā, viņš ir Lewis fans? Es zinu, viņš vispār par F1 neskatās. Viņš skatās, viņš ir brauc uz F1. Bet viņš ar mēršiem, tev viņam jābūt mērs, nu. Vai viņš ir Toto fans? Nu, viņš nav kaut kāda Ocon fans vai Gasly, to šķistīt. Viņš noteikti nav Latifi fans. Jā. Tagad spļaudās visi Mercedes fani 21. gada sezonā. Viņa nav Cunodas krēkls, mājās. Viņš viņu varētu uzvilkt, jo viņš maziņš. Bet Dīrausis, viņš tāds, manuprāt, kopš tās traumas un viss notiek, viņš saprot, cik tas kļūdus procents, ka kaut kas notiek, var sačkarēt visu dzīvi, arī tas video, ka viņš tiek aizmainīts, ka viņš filmē interviju, manuprāt, tajā laikā. Viņa aizmaina, cik viņš emocionāli spēlēja tas moments. Man tāda bieži vien ne basketbola momenta ar tik ikoniskiem spēlētājiem saistās. Un, bet jā, cepur nost uzrakstat, turbūt komentārus, kas jūs mīļākais D-Rose, Derek Rose moments viņa karjerā. Jo ir nav kā izvēlēties, arī tagad ļoti mums runājumies spēkšu, vienkārši atnākam atpakaļ pie kādām atmiņām. Jā, kā basketbola, tā ne basketbola momenti, protams, arī kaut kādā ziņā, kad Kristaps ir viņu spēlējis. Nu, tas ir arī ikoniski, viņa sezonu nokapāja un es atceros, Jāņos, jūs varat tagad faktu nočekot Rebaltiku uztaisīt. Manuprāt, mēs bijām Jāņos, bija 22. vai 23. jūnijas, ka paziņoja, ka D. Rose uz New York nāk, un visiem bija tāds, damn, ok, Carmelo Antonijs, Porziņas, Dereks Rose, kas tur bija, Courtney Lee, Steve Novaks, Joakims Noah.
Jā, kārtējā bulls vienkārši. Tāpēc par Tibedo runājot, es atkal es varbūt gaidu, ka Džokim Noā izjoks ar Tāžu Gibsonu ārā no kaut kur. Nu, Noā ir... No Dienvidu Sudānas Lola Denga paņems, izjoks ārā atpakaļ. Nē, Noā ir, nezinu, viņš iztās kaut kā, ka viņš pa svētdienām īrētu kaut kādiem bērniem surf dēļas kaut kādā nometnē. Bet viņš vienmēr tā izskaties. Nu jā, nu jā. Tagad viņš ir, bet tagad viņam vēl izbalinājis to bārdu, iztās, nu, kad marihuāna nāk pāri viņa dzīvē. Nu, tieši iztās kā... Kā atvaļināts NBA spēlētājs, ja tā atklāt. Nekas tāds jau nav. Tāpēc NBA visi tie kaut kādi šitie performance enhancing drugs, ja nu, kaut kādi aizliegto vielu noteikumi šķiet smieklīgs apsties uz kaut Džokim Noā un to pašu Kevin Durant. Nu, kā viņi izskatās? Nu, viņi vienkārši visu laiku sarkanām acīm staigā apkārt. bet drīkst jau tagad kaut kas tur bija. Labi, kaut kas vēl? Nu, laikam par šo tēmu visus mēs varam iet tālāk. Varbūt tu sazvērstības stūrīti varētu iemest. Mēs tādi esam... Mums vajag bišķiņ asinu. Ok, gribu sazvērstības stūrīs. Uz tam asinu. Jū, tā kā nebūsim naivi, jā, tās sazvērstības bieži vien kaut kur ir dzirdēts, un tad tu papēdi bišķiņ pats dziļāk, un tu saproti, kad ir vērts par to runāt. Tā kā nenoliekat, ja šo te nezinājāt, vai bijāt dzirdējuši vai lasījuši kaut kur. Bet LeBronam Jamesam, cue the music, LeBronam Jamesam ir... Kā bieži vien, varbūt tajā, nu labi, nesāksim to tā, bet viņam galvenā ir mātes figūra dzīvē bijusi. Tās tā kā ir gājis kaut kur pa sāna ceļiem. Kā jau lielai daļai. Jā, bet ir tāds spēlētājs, kurš ir zināms, jo viņam ir arī interesants uzvārds, Bernards Kings. Bernards Kings, kurš ir... Pietiekam lielu artavu darīs NBA, lai viņi zinātu, tomēr nospēlējis cik tur 80. gados līdz 90. Kaut kādam bijis vairākas reizes kaut kādās MVP tur sarunās, bijis All-Stars, metis daudz punktus, 90. 80. Gados, jā, 33 punkts gan arī spēlē, viņš ir liels spēlētājs. Un, daudz pat teiktu, viens no atlētiskākajiem spēlētājiem, kāds ir, kad mūžā ir bijis. Jūs visu noteikti saprotat, uz kurienes dodos ar šo visu. Ierakstat viņa highlights, jūs redzēsiet tādu atspērienu tādu atlētisku un vispārējo. Viņš ir viens no neordinārākajiem spēlētājiem, jo tajos laikos, kad tu pārplēsi krusteni, tu parasti nenāc apakaļus no tā visa. Bet viņš atnāca un viņš turpināja un turpināja augstā līmenī spēlēt basketbolu. Sportā ir vairāk enerģijas nekā upe. Gribi iegūt vairāk? Peldi pret straumi. Penēs savu azolīņu ar visāmi bitītēm. Sports atgriežas mājās. 1-1 LV. Tad nu tā, kad LeBrons piedzima, viņa mammai bija 16 gadi. Un NBA, un lai to visu pieklusētu, tas, kurš ir karaļa karals. Bernards Kings. King James. Yeah. Bernardam arī ļoti veiksmīgi tika iedots... Skudriņas izskrēja pilnīgi tik. Manuprāt, ir iedots arī NBA tā kā, TV tāds darbu vieta, lai tas viss ir, lai tu pēc arī karjeras beigām var turpināt. Bet jā, nu Bernards Kings bija Clevelandā tajā laikā. Jā. 9 mēnešus pirms LeBrons tika dzemdēts. Viņš 9 mēnešus pirms meta 19 un 10. spēlē. Un, vai mums ir... Savalkat galvas paši. Cilvēki, ok. Jā. Vai īstais LeBron tēvs vai Bernards Kings ir jautājums? Kā jūs domājat, es pietiekam daudz fakts nosauc vai sakritības jūsprāt? Lai pateiktu, ka Bernardam Kingam ir liela iespēja būt LeBron tēvam. Tas kā, ir grūts, šim neizklausīties kaut kā sensitīvi, bet ja mēs ieguglējam Bernard King un vienkārši image search uztaisam, pameklējam attēls, nu var līdzību atrast ar LeBron. Paskaties vispār šito bildi. Jā. Tas varētu, nu, tā kā tas varētu būt LeBron tēvs mierīgi. Jā,
Viņš ir Bernards Kings ir slavas zālē un un. Atceramies, ka Bernards Kings pirmās sezonas nospēlēja ar numuru 22. Jā. LeBronam, kurš numurs ir? 23. Kas pēc nākamais. 23, jā. Bet tas, ka viņš sauc par King James no paša sākuma. Jā, ir, saku, ir daudz sagatības. Tas nevajag būt tāds kaut kāds tā kā, spļāviens savam nēsošajam tēvam sejā kaut kā tā. Nu, varbūt. Kā LeBrons cik ir pēc pēdām garš? Viņš 6-7? 6-7, 6-8. Tas, jā, precīzi tēva augumā. tā kā savalkat gals paši, kā jūs domājat, uzrakstat vai šīs izvērstības stūrītes, vai tas ir reāls, un varbūt varat ierakstīt, cik procenti reāls, kā jūs domājat? Šis ir kaut kas no sērijas, ka Jimmy Butler tās un Michael Jordan. Nu, šis ir vairāk. Domāju, šis ir varbūt, es tur diezgan atradu arī līdzīgas un pat, man liekas, vairāk argumentu. Nu, Jimmy Butlers ir fiziski, viņi fiziski līdzīgāk, Jordans un Butler. Jā, nu, playoff performance. plus jūs varat iegulēt vienu lietu, un šī visu teoriju sabrūk, ka jūs īsti, kad es atrodat, nu, ķipi īsto tēvu jā. LeBronam, viņš ir tik līdzīgs LeBronam. Nenormāli. Pastāsts, real LeBron dad, high school bildes, kaut kas tāds, nu, vidusskolas bildes iegulēt, un viņš ir tik līdzīgs. Jā, šitam ir. Tur it kā nevajag asins taisīt, bet... Bet kaut... tomēr, zin kā, nu, ģenētika ir spēcīga lieta, vai ne? Un nevienmēr viņi kaut kā veiksmīgi strādā. Protams, ja tu apsties uz LeBronu pašu kā tēvu, tad tu var argumentēt, ka viņi ir strādājis, jo Bronijs un Braiss tā kā nāk iekšā līgā. Bet jā, tas, ka vienkārši kaut kāds random džeks no Akronas, Ohio, LeBron tētis, tas kaut kā neliekas kopā. Nu, tā var būt. Tas jā, protams. Nu. Parasti ir vienkārši tā kaut kāda tāda... pēcnācība, nu tā, ka ir kaut kāds viens, varbūt viņš bija kaut kāds fenomenāls vidusskolas spēlētājs, bet nu tas pats, ko Luka Dončiņš tēvs arī bija basketbolists, nu tā, nu ka tā pēcnācība kaut kā, nu tas, ka Stefs Karijs nāk pēc tēva, viņš piedzima basketbola bumbu rokās, nu jā, bet nu no kaut kāda vidusskolas līmeņa, pamatskolas līmeņa uz iespējams visu laiku labāko spēlētāju, tas ir iespējams leciens, kā Bernards Kings tādā ziņā varbūt ir. Man patīk šī teorija. Man vispār patīk sazvērstības teorijas. OK. Tā. Nu, dodamies tālāk. Mums te laiži vaļā visus pa labu, pa kreisi. Kaut kas iet prom, kaut kas neiet prom. Tātad. Varbūt mazo tīzeru mēs varam iemest. Tu būsi jaunais Vaušs? Pirmais ir, ka es būšu jaunais Vaušs. Jā, Rauš, Riš. mums būs jauns segments. Podkastā izrāviens. Mums būs jauns segments, un jums ir ekskluzīvās iespējas viņu nosaukt. Tad mēs ar Gustavu sacentīsimies. Tas ir tas, ko daudz cilvēki ir aktījuši un gribējuši. Mēs betosim, mēs liksim likmes. Mēs sacentīsimies viens par otru. Mūsu starta kapitāls ir 100 eiro katram. Redzēsim, kā sezonas gaitā mēs varēsim pašu savu banku papildināt. Spēlēsim atbildīgi, visus 100 eiro uz vienu spēli neliksim uz outright likmēm, jeb sezonas ilguma likmēm, liksim uz over-under, liksim uz uzvarētājiem, uz punktiem. Es par nezinu, ko es likšu, es tik nepieredzēju spēlētājs. Man uzreiz shoutouts Endijam, viņš ieteica man pagājušajā nedēļas nogalē ļoti labi, vai mēs varam, kādreiz bija tāda mana likme, varbūt joprojām kaut ko līdzīgu varam izveidot. Cik, viņš prasīja, cik liels koeficients varētu būt uz to, kad Marina Umo atgriežas Eirovīzijā un uzvar šogad, plus Zemļīnskis pasaka trīs teikumus latviskās kļūdām. Cik liels tas koeficients varētu būt? Bezgalība. ja tu pareizi vienē prezidenta vietu, jo tas notiek. mēs printēsim to naudu. tā kā tā būs jauns segments, mēs viņu arī katrā podcasta epizodē atskatīsimies, kas ir, mums nav limits uz cik mēs varam uzlikt, protams, spēlēsim atbildīgi. Nav limits, cik spēlē mēs katru reizi varam uzlikt, mēģināsim likt atbildīgi. Es teiktu, tā, mūsu galvenais uzdevums ir nepakāst mūsu naudu sezonas. Tā,
Iesim aiz mūsu domgājieniem, kāpēc mēs likām uz to spētājus to komandu. Jo mums ir tik, cik mums ir. Ja mēs zaudējam, mēs beidzam spēlēt. Uztaisīsim tādu cheat sheet, varbūt pat Excelī, kur cilvēki varēs iziet, uz ko ir likts, pa kādu koeficientu vinnēts vai zaudēts gan man, gan Gustavam. Tad jūs varēsiet arī sakot līdzatiecīgi. Kaut kā tā. Tas būs tāds jauns, interesants segments. Redzēsim, vai mēs varēsim nopelnīt ceļš uz štuku. Vai. Nu, es nezinu, kā es darīšu, bet es pārliecināšu, ka tevi es uzvarēšu. Tu nav arī. Tu esi pārāk impulsīvs. Lai pragmātiski pa smuko viss. Lakers uzvar katru Vienmēr likt over uz Austin Reeves. Paprasīju ChatGPT nosaukt šo segmentu, starp citu. Ļoti labas atbildes. Ļoti labas atbildes. Likmju kari, basketbola duēls. Likmju intriga, sezonas cīņa. Izklausās, ka Mednes pret Mellenbergu. Divkājā par simtnieku. Ko? Divkājā par simtnieku, jā. Likmju trillers, groza divcīņa. Simtnieka duēļa, likmju basketbols. Jā, dažreiz nedosim ChatGPT vairāk štās. Nē, nebija slikts. Nav tik tā, kādā ziņā tas ir tas, ko mēs darīsim. Pirms sezonas sāksim. Attiecīgi, jau pirmās līkums būs uz sezonas atklāšanas spēlēm. Daudz līkums būs noteikti par latviešiem cerams. Jāatcerās, ka mums ir latvieši NBA. Jā. Jā, vispār labi bija līkuma būt, cik over-unders, cik nospēlēs spēles pasiešanīgs NBA. Tas būtu interesanti, vai ne? Jā, bet mēs nevaram uz visu sezonu likt. Nu jā. Mums okay. jāliek iknedēļas tomēr tāds tekošās likums. Vai pasešņīgs oktobra mēnesī nospēlēs kaut vienu spēli? Tādu var? Es domāju, mēnesī, es domāju jā. 1,5 over under, ko tad ņem? Under? Es ņem over. Over? Jā. Labi, kādā ziņā. Tas ir tas, ko mēs darīsim. Mums vēl ir pāris lietas, kas mums pēdējās minūtēs jāizdara, jāiziet cauri. Nu jā, Ovš dodās uz skolām. Uz St. Bonaventure universitāti. Es tā pateikšu vienu. Kļūt pat ģenerāla menedžera. Jā. Viņš dodās uz universitātes komandu. Kļūt par ģenerāla menedžeru, kas teorijā izklausās forši, nu tā prestiži, un kaut kā daudz soļš, bet es tev pateikšu, ka tāda lieta, ka visu to rekrūtēšanu, spēlētāju iegūšanu nu, universitātes līmenī dara treneri, asistenti treneri. Viņi braukā pa valsti, viņi simtiem tūkstošiem ēpas dienā saņem ar potenciāliem spēlētājiem. Man grūti kaut kā iedomāties, ka Vauš tā pēkšņi uztaisīs šo universitātes komandu par čempionu komandu tajā NCAA. Nu, skaidrs, ka viņam ir tie NBA kontakti, tas ir viņa tāds jāņem zirdziņš, ka viņš pazīst visu NBA. Bet es viņš ir fantastisks ziņu, tāds ražotājs, piedāvātājs, bet vai NBA asistenti, treneri, tagad baigi ņems viņu tā pa pilni, ja viņš teiks, hei, reka, man ir viens baigais vidusskolnieks, kas nāks pie manis uz St. Bonaventure universitāti, un viņš tagad būs ņem viņu draftā tagad. Tā es ļoti šaubos, ka tās viņa attiecības translēsies kaut kā uz to. Es domāju, ka tur vēl joprojām vairāk spēku spēlē, tādu nozīmi spēlē tas, ka tev dos laiku spēlēt, tev būs iespēja. Tā skola vēl nav tik prestiža, vai tā, kad viņiem ir baigi daudz drafta izvēles. Tā skola vispār neatceras godīgs, ko pēdējo drafta izvēle no St. Bonaventure universitātes. Mastīšos. Ne, šis pat nav, lai tā kā kritizētu, bet vienkārši, man liekas, ka tas ir drīzāk tāds gājiens, kur viņš var tā kā mierīgi dzīvot klusu dzīvi un vairāk laika ģimeni pavadīt nekā tagad, ka viņš tur kalns gāzīs tajā universitātes sistēmā. Nu, tas tā vienkārši ilustrēta bildes, tas pat nav, lai kritizētu, bet... Pa lielam ir viens piks bijis, kurš ir vispār vērts pieminēt, kur ir... Ā, nē, nu jā, pārējie tie ir 50. Gadu piks, neņemsim... 50. Gadu? Andrew Nichols. Okay. Orlando Magic, bet nu. Viņš kaut kāds 3-4 sezonas nospēlē NBA. Nu, tā kā nav nekas, bet manuprāt,
tas ģenerāla menedžera un popularitātes tāda ārta var nospēlēs to, kad būs jāmeklē tie jaunie čaļi. Viņi zinās Vaužu, atnāks tur, Jā. Adrians atnāca parunāt ar mani, viņam ir NBA kontakti. Nu, domāju, jā, tu esi tā kā teorētiski, tu esi vienu rokas spiedienu attālumā no Roba pie Linkas un tā tālāk. Viņš, es domāju, ka viņš ir, viņam visi ģenerāli menedžeri ir uz īziņām un WhatsApp čatos un telefonu zvanos. Un es domāju, ka tas kaut kādas augstāka līmeņa tos spēlētājs var piesaistīt. Un īpaši vidusku, nu, tā kā universitātes pirmajos gados kaut kāds, ka tev ir jauns talants. Jā. Un kāpēc, lai neaiziet uz Vaužu komandu, kuram ir visi kontakti, kur ir ne tikai tev mēģina savākt, lai nopelnītu no tevis naudas kaut kādā veidā, tur balstoties uz vēsturiskajiem, bet reku ir čals, kuram ir kontakti, kas ir ļoti svarīgi, kurš nezin, kā izrādīties. Bet man interesanti liekas no viņa puses par... Es neesmu skatījies naudiskajā ziņā, bet es saprotu, ka viņš tur bija iespējā, bija ļoti izdedzis, tur ļoti daudz darīja, viņš ļoti daudz darīja, kad viņam nevajadzēja darīt, jo viņš mīlēja savu darbu, visi joprojām zina viņu un Vaužu mīli, viņš nekādas sliktas darbības nav darījis par šiem gadiem, bet viņš ar to universitātes komandu šo nopelnīja tikpat daudz. Kā es domāju, ka līgums ir apjomīgs arī, man liekas, ka universitātes treneriem godīgs kaut maksā vairāk nekā NBA treneriem, nu daļai, tikai lielajām skolām. Jā. Tas pats UConn's treneris Hurleys, viņam tas UConn's deals bija tikpat liels, ja ne lielāks nekā Lakers, viņam potenciāli būtu piedāvājuši, kas izklausās nepareizi, bet tā ir taisnība. Bet vēl viena tāda problēma ar to, ko es minēju, ja, ka nu, rekrūtē treneri. Jones Calipari, Kentucky treneris, bija ilgāku laiku. Ja? Viņš bija gan ģenerāla menedžers pēdiņās, gan treneris. Līdz ar to, ja tu rekrūtē cilvēku, ja tu pasaki, šitām teikt, tagad iedomājies Kentucky guard, Tyrese Maxey, piemēram. Jā. Ja tu vidusskolniekam Tyrese Maxeyam pasaki, hei, nāc pie manas spēles, te uztaisīšu par NBA spēlētāju, nu, tas ir... Tad man ir tavs vārds, bet ja tev Vaužu pasaka, nāc pie manas spēlēt, es tev uztaisīšu par NBA spēlētāju, un tu vienkārši pirmajā treniņā aizie pie trenera, un viņš tev ienīst, nu tā, un viņš tev nedod spēlēt. Tad tā ir problēma, nu tādā basketbola programmas līmenī, tāpēc, ka tur uzreiz ir divas personas, tur ir divi dažādi viedokļi, tur tā kā nav miedarbība uzreiz automātiski. Līdz ar to, nu, tas būs kaut kas viņiem būs jāatstrādā, jo... Es domāju, ka būs vairāk spēlētāji, kuriem tiks sasolīts tuliņu NBA pēc 9 mēnešiem, ja, bet realitātei tur būs tas tā konvert, tā tas kaut kā tā pārkonvertēšana būs daudz sūdīgākā tādā līmenī, ja. Jā, nu būs interesanti redzēt, kā tas kā mediju cilvēks izteiks, mediju cilvēks pilda ģenerāla menedžera funkcijas. Jo tas ir bišķi nedaudz arī atšķirīgi, ja tur daudzi nopēli, kad J.J. Redick kļūpa par galveno treneri. Šausmas. Viņš ir pierādījis sev kā NBA spēlētājs, viņš ļoti zinošs NBA spēlētājs, analītiski domājošs bijušais NBA spēlētājs. Tas, kas teorijā visiem aizētu arī būt treneriem. Un smieklīgs ap citu, ka pēdējā intervija, ko Zaks Lovs savā ESPN karjerā bija tas, ka tieši ar J.J. Redicku vispār. Jā. Arī ap citu Zaks Lovs, kas arī viens no tādiem moguļiem, zināmākajiem mediju sfēras pārstāvjiem NBA ir atlaists no ESPN. Jā. Un man patika Ben Simons man arī patīk, bet atgriezīsies, šī būs comeback sezona. Bill Simons teorija par to, ka, nu nevis teorija, bet tā arī ir, kad viss ir uz īsa brīža patēriņa, tāda satura, tāda koncentrēta. Un Zaks Lovs var iet tādās analītikās un dziļās lietās, stāstot par lietām, kaut ko mēģināt pārliecināt pats sev un pārējos, kad tas nav tas, ko tagad patērē mūsdienās, tā laikam jāsaka, un tur tas tikai tāds solis. Kaut gan ļoti dīvaini, kad izvēlās, burtiski izvēlās Perkins pāri, piemēram, Zakam Lom, nu, kad ir tas Perkins. Tas ir traģiski, jā. Tas ir traģikomiski, es nezinu, kāds tev sajūtas par šo. Sportā ir vairāk enerģijas nekā upe. Gribi iegūt vairāk? Peldi pret straumi.
pelnē savu azolīņu ar visām bitītēm. Sports atgriežas mājās. 1-1 LV. Pirms, negribu iestarpināt šeit to, bet skaidrs, ka Kendriks Perkins ir apkaunojoši brīžiem viņu klausīties, bet tu kā īstenībā ir skaidrs, ka strādā mēdījos. Nu, mēs bieži vien smīkņājam par mūsu pašu Valdi, nu, ka Valdim patīk pateikt kaut ko tādu skaļāku un nevienmēr kaut kādu politikorektu, bet tā ir šīs nozars mākslas. Bet Valdis nav sports studijā. Viņš nav, pieņemsim, ka sports studija lielākā sporta. Nacionālā televīzijā, kur pavēlta visiem pieejam Latvijas robežās. Viņš nav katru otro rītu nesaka. Bet pasties uz Steven A. Smith. Man ļoti patīk. Edzēņu. Pasties uz Skip Bayless. Nu, viņi saka lietas, kuras nav īsti racionālas bieži vien. Un tas ir pārsteigums, ja viņas ir racionāls. Bet tā ir šīs nozares māksla. Tev ir jāsaka lietas, kas liek cilvēkiem reaģēt. Un, tāpēc Kendriks Perkins, tā kā tu iepriekš minēji arī, viņš nav īpaši analītisks. Viņš nav īpaši, kā lai saka, inteliģents un politkorekts. Nu, tādā kaut kādā vispārīgā pašsaprotamā ziņā viņš ir ļoti inteliģents. Varbūt tādā lietā, ko viņš dara, bet tā vispārējā. Un tas vienkārši dabūt cilvēkiem reakcijas, ka tas mums uzjundīja asini, ka Kendriks Perkins tika izvēlts pār Zaka Lona, kas ir šķiet neadekvāti. Bet pirms mēs beidzam par Amerikas to basketbola kultūru un koledžu basketbolu runāt, Kristaps Skrinda ir verbāli piekritis, es saprotu, ka verbāli vai oficiāli, bet man liekas, ka verbāli vēl, es nezinu godīgi, ko ir piekritis Stanfordā spēlēt, kas es viņu apsveicu. Man ir tāds vispozitīvākajā vārda nozīmē skaudība par to, ka viņš ir šādu iespēju dabūjis. Nu, dabūt pilnu stipendiju basketbolu un iespēju mācīties Stanfordā. Es nezinu, kāds viņš ir kā students, kāda viņa darba ētika, bet tas ir krūtākais, kas ir vispār pieejams. Ja man bija tā privileģija spēlēt koledžu basketbolu un dabūt stipendiju Amerikā, izglītību dabūt, tas, ko es dabūju, tas vispār nestāv klāt Stanfordē. Nu, Stanford ir tikai top skola pasaulē. Un cerams, ka viņš tur tiks cauri, cerams, ka viņam komandas asistenti tās esejas rakstīs pietiekami, lai viņš var tā kā sakombinēt to, jo viņš tehniski ir NBA prospekts arī, nu tā, tīri pēc saviem parametriem, bet jā, es viņu apsveicu, man reāli prieks par viņu. Un jā, būs interesanti redzēt, kā viņš tiks ar to spiedienu galā, jo, tas kontrasts, ko tu Latvijā dabū vidusskolā un pat kaut kādos zeļos spēlējot. Ne kaut kādos, negribu tā kā kaut kā zākāt zeļiem, viss kārtībā zeļi, super profesionāli, viss kārtībā komanda, bet vienkārši tas spiediens, ko tu dabū universitātes līmenī un īpaši kaut kādā D1 spēlējot Stanfordā ar visu to izglītību, kas nāk ar to, tas būs kaut kas, kam viņam būs, nu, kam viņam jānobriest, es domāju, jā. Galvenais pabeigt skolu. Nu, es saku, tīri tā iemesla, ka viņš dabūja to Stanfordas iespēju, viņam tā skolas, tā izglītība no Stanfordas universitātes būs 10 reizes vērtīgāk nekā jebkas, ko viņš basketbolā izdarīs. Mums taču ir kaut kāda politiķa Stanfordas izglītība, man liekas, ka bija kaut kas, ne? Nebija kaut kas, kas iesaistīts ar Real Baltica projektam, man liekas, ka bija. Tā kā, jā, priekšnosacījumi ļoti labi, jā. Jā, apsveicam, mācis tiešām, viņš, man liekas, kādā 18 izlasē kaut kas ir dzirdēts. Viņš tikko bija, jā. Labi spēlēja arī, tā kā jā. Nē, nu skaisti. Kaut kādi, nu, kur ir jautājumi bieži vien, man liekas, viens populārākajiem visu laiku, kamēr mēs esam šodien, kurš ir nākamais NBA spēlētājs. Nu, tad šādām lietām noteikoties, tas ir kaut kas mums pakutina nedaudz vols un pasaka. Jā, nu skaties, kad tu, tā kā es esmu bijis tajā profesionālajā dzīvē, nu tu, labi, viņš tagad vidusskolā iet, tas ir vēl tur kā bišķiņ. Nu, labi, būsim godīgi, vidusskolā iet nav sarežģīti, tas ir pašsaprotami, bet aiziet uz treniņu dienā, varbūt diviem, nav īpaši grūti. Nu, tādā vidē, kur jau pieredzējuši profesionāļi spēlē un tā tālāk, viņam tas universitātes tā īsa dzīve, tas būs tāds liels adaptācijas periods, jā, priekš viņa. Nu, cerams, ka galvenais noturēt kaut kādu to mentālo spēku arī, saprast tos, kaut kāds spiediens, nu, tas ir īstenībā spiediens, un tas nozīmē, ka tevi investē. Nu, nav zvanīts, ka viņš tur visu 4 gadus paliks. Nu, jā, protams, jā. Tur ir... Vai nu NBA, vai nu ārā vispār no tā, vai to līmeni zemāk vilks, nu, tā. Jo viņam jau jātaisno tās cerības. Galvenais nedomā kaut kādu spēles laiku, nu.
arī. Nu, tas būs. Tas ir kaut kāda līnija, nu, tur ir, nu. Mans ieteikums visiem čaļiem, kas brauc uz Ameriku, daudz skrieniet. Tagā skrieniet ļoti daudz gatavojoties treniņiem Amerikā. Jo principā, nu, aizlidojot uz Ameriku, es saprotu, ka tas nav treniņš, vai kāds nevēmi, nu, tagā pirms sezonā. Ā, tur viss, tur tas ir Gogins saskatījušies, nu, daudz treneri. Nu, tā ir kaut kāda Amerikas skola, viņi tā kā no paudzes paudzes, viņi tā kā, viņi, nezinu, Coach Carter saskatījušies, vai ko ir, bet nu, ka jāvēmi spēlētājiem gatavojoties sezonai, ka tik traki tie skriešanas uzdevumi jādod, ka, nu, principā, vēmšana ir tāds standards. Nu, tā. Es nezināju, to veselīgi. Es kaut kā nebija nejausmas, ka treniņā vajag vēmt, nu tā, ka tas vispār ir iespējams. Pirmsezonas pārslodzes labākais, kas var būt. Ļoti zinātniski pieeja. Jā. Nu, es raudāju vienā treniņā, jā. Kad man bija jāskat. Nu, iekšēji. Nebija tā, ka es bimbāju tur treneris, mamma vai kaut kā tā. Nē, nu labi. Bet, nu tā, skrienot man tā kā es emocionāls biju, jo man vienkārši bija tik ļoti līdz kaklam tas. To varētu, šorētu būt. Jā, jā. Nu, jā, jā. Nē, nu labi, fiziskajās nometnēs vasarās arī kaut kad, man liekas, vienreiz tur es kaut ko pavēmis, bet, nu, tas bija karsts ārā vispārējais, un tad bija tā kā... Nebija tā, ka treneriem obligāti jānočeko visiem ir cepurītes un ūdentiņš līdz, un tad ir, jā, tas, tad tie nebija tie laiki. Ar svilpa dirs, un, ja tu neskrēji, tad ar nātrēm pakaļ tev skrēja, pakaļ ir esmu no dzīves priekšu. Tas tā ir references uz mani pašie, kas nevis nevien cita. Oh, lauka sporta skola ar nātrēm skrēja pakaļ. Tev var kaut kādu dzīvnieku. Kandā basketbola, baby. Tiešām, bet tas nav joks. Iedev, kā iedev? Tas nav joks, tad tiešām ar nātrēm. Kasparam Baumanim, ātrākajam saspēles vadītājiem Kandavā tajā laikā. Jā. Viņš bija 2-3 gadus vecāks par mani. Iedev nāt. Nu, kā, es nevarēju, es vienmēr es biju tumīgs, vienmēr liels, es nevarēju paskēt. Un tā, ka bija jāskēn tie apļi, man bija tā, man arī bija līdz kaklam, es neraudāju, es rēmu iekšēju, cik man besīja tas ārā. Un man saka ātrāk, un es saku, es nevaru. Nu, visu, nu, kad es nevaru, zin kā, kad es padevies. Un tad treners tā smuki noplūst tādu pušķi, iedod Baumanim, noķer. Noķer, viņi dabūs kaut kādu naudu vai kaut kādu otru saldo vai kaut ko tādu. Kā es skrēju no tām nātrēm? Man neviens nevarēja noķert. Tur Usēni varēja nolikt blaks, viņš varbūt pa plecu būtu trāpījis. Varbūt spēkšņi uzreiz vienkārši ieslēdz kaut kādas džetas kāju vietā. Es gribētu tevi redzēt treneru lomā tagad mūsdienās. Džekam vienkārši tāda nātra buntītes sagatavotas. Tās nācas es joprojām atceros. Uz beņķi, uz soliņu pirms spēles. jā, tur īstumā daudz šeit no fiziskajā nometnē daudz stāstu. Viss kaut kas interesants bija, jā. Kādreiz pastāstīsim. Mums podcasts ir, mēs varam stāstīt. Pēdējā lieta, kas mums ir palikusi. Šodien finišējam, jā. Finišējam pēdējo. Jā. Izstāstīšu kaut kas varbūt ne visiem interesants, bet, nu, manuprāt, ļoti interesants ir VNBA. Jā, regulārā sezona beigusies. Tur play-off sākās. Nezinu, cik daudz sako līdz, bet, nu, jā. Tur viens no lielākajiem uzvārdiem, protams, ir Caitlina Clark šozona, kas ir pirmgadniece. Lai jūs saprastu, cik liels ir, nu, cik liela ieteikuma varbūt vienai spēlētājai basketbola laukumā, es jums iedošu pāris cipars un tad rēķiniet paši, cik ir, vai nu šis sports bija tik nomirs, ka viņi alka pēc kaut kā tāda, vai arī viņi ir vienkārši tik liels zvaigs, man liekas, tā ir tāda laba kombinācija. Tad Caitlin Clark. tad divas dekādas pēc kārtas 10. un 11. gadi, cipari, skatītāji krita, ka VNBA nebija interesi tik liela. Kaut gan bija liela uzvārda, bet reāli pazuda interesi. Tātad šogad ar viņas pienākšanu ir vidējais skatītājs skaits pieaudzis par gandrīz 50%, kas ir vidēji spēle apmeklē 97 tūkstoši. Nu, vidējais VNBA 97 tūkstoši. Viss iespaidīgākais faktums, kas uz visu to ir arī bāzēts, tad šogad virs 16 tūkstošiem skatītājs bija 35 spēles. Tad 16 tūkstoši skatītāji, kā apmeklē, vismaz bija 35 spēles. Divas arēnas piepildīt. Nu. Tas ir, nu, jā, tas reāli, tikai pagas divas arēnas. Pēdējos 10 gados kopā, pirms Caitlinas Clarks, šāds bija 25 spēles.
Šajā sezonā pa 10 spēlēm vairāk nekā pēdējos 10 gados kopā. Neticam, jā. Nenormāls efekts. Mēs daudz esam dzirdējuši to, kad jāpāriet uz NBA arēnām, kad viņa ierodās, kad Fever ierodās, ir jāpārdod. Parasti arī mājas arēna, tas tā priekšrocība, kad Fever brauc ciemos, gandrīz dubultojās, kas ir tajos cipros, ko iepriekš minēju. Tas skatītājs skaits, kas nāk skatīties. Interes. Un tā kā, es arī, ja būtu iespēja pastīties Caitlin Clark NBA spēlē, es noteikti to izdarītu. Nu, tā kā, jā, jautājums, vai tu iet uz vairākās spēlēm. Bet uz, protams, vien, jā, bet, protams. Jā. Un tas šis varbūt jā. Viens sezonas fenomens, vai ne? Jā. Bet tas parāda, cik īstumā liela viņai tā ietekme. Nu, viņai jāturpina tie rekords, tādī jāmēģina uzvarēt ar to komandu, jo tagad tas, kamēr karsts ir jāstrab, kamēr karsts. NBA ir tikai ar šo iegūs, protams, kamēr viņi noslēgs to jauno televīzijas līgumu, kas ir, pirms tam viņi, protams, Boston Celtics tiks pārdotas, starp citu. Un tad, nu, kā Celticiem ir tas pircējs, jā. Tad būs uzdrīzāk visu laiku dārgākā frančīze, kas ir pārdota sporta vēsturē. Un tad būs, nu, reku ir VNBA ciper, ir cauri jumtam, kā sākā, through the roof. Nu, tas viss kombinācija. Es domāju, tas arī uz tā lielā papīra ceļa bišiņa to lielo ciperu ceļ, jo tas jau vienā pakā tiek pārdots tāpat. Tā kā tā kaut kā, tas bija tāds mazs, vairāk klausies, vairāk zina no manis. Interesantie fakti arī, Hernēd. Jā, kaut kā tā. Paldies. Paldies, ka klausieties, skatījāties. Nākamreiz jau par cipariem, par prognozēm, par tā tālāk. Tieši tā, over under un visu pārējai. Tāda mums bija tā starpsezona. Paldies jums. Visu labu. Sportā tavs zaudējums ir kāda cita uzvara. Bet kāda zaudējums var kļūt par tavu uzvaru? Sports atgriežas mājās. 1-1 LV.